Tad es došu vārdu Ograsas novada pašvaldības pārstāvim, un viņš varēs pastāstīt par savu pieredzi, un kā arī to, kā viņam izdevās tikt pie šī te granta. Tad mans kolēģis Agris pastāstīs par aprēķiniem, un mēs noslēgsim šo te webināru ar jautājumiem un atbildēm. Tā kā jautājumus jūs varat droši rakstīt čatā, un vai no beigās paceliet rociņu. Tā, nu sāksim. Tie, kuri piedalās šajā te webināra jau ne pirmo gadu, droši vien zina, kas ir EUCF, bet ir vērts vēlreiz atkārtot. Tātad EUCF, tas ir European City Facility, Eiropas pilsētu finansēšanas mehānisms. Šī mehānisma mērķis ir Eiropas Savienības 2030. Gada klimata mērķi. Šo te mērķu sasniegšana ir nepieciešama 3 triljoni eiro, un lielākā daļa, kas ir nepieciešama mērķu sasniegšana, ir paredzēts piesaistīt no privātā finansējuma. Un tā arī ir tāds galvenais šī mērķa izaicinājums. Un saprotot to izaicinājumu, tika izveidot šis te mehānisms, un tas, kas mums tagad ir svarīgi zināt, ir, ka šis te jau 7. uzsaukums tiks atvērts šī gada 15. oktobrī. Un jūs varēsiet pieteikties līdz 18. decembrim, 6:00 pēc Latvijas laika. Kas ir svarīgi, ir tas, ka 7. uzsaukums ir pēdējais, un šī projekta ietvaros tas vairs neatkārtosies. Kā arī svarīgi ir tas, ka 7. uzsaukums ir atvērts tikai jaunajiem granta saņēmējiem. Iepriekšēji EUCF granta saņēmēji nevar pieteikties. Un vēlreiz atkārtosim par mērķiem. EUCF finansiāli atbalsta pilsētas un to grupas investīciju koncepciju izstrādē. Kā arī EUCF piedāvā tehniskos pakalpojumus, lai palielinātu valsts un privātā finansējuma piesaistes iespējamību saviem projektiem. Tātad šajā 7. uzsaukumā kopējais pieejamais budžets ir 4,26 miljoni. Centrālai un austruma Eiropai, kur ir Latvija, pienākās vislielākā daļa no šitē budžeta, tie ir 1,74 miljoni eiro. Un ar šo te finansējumu varēs atbalstīt 29 dažādas pašvaldības. Un kādi ir jūsu ieguvumi piesakoties šim te projektam? Lielākais ieguvums ir tie 60 000 eiro. Tā ir cieti noteikta summa, ne centa vairāk, un jūs to varat izmantot kompetenču izmantošanai pašvaldība, varat izmantot dažādā veida konsultācijām, juridiskām, finanšu, inženieru. Un principā pēc būtības šīs grants ir jūsu vajadzībām, lai izstrādātu investīciju koncepciju. Un vēl viens svarīgs ieguvums, manuprāt, ka šim projektam ir ļoti vienkārši ziņošanas prasības, tur nav nepieciešams detalizēti ar kaut kādiem daudziem papīriem atskaitīties par iztērēto summu. Tur jums būs vienkārši jānorāda, principā, kādiem mērķiem jūs šo te naudu esat iztērējuši, vai nu jūs esat iztērējuši to konsultāciju, vai jūs esat izstrādājuši energoauditus un tā tālāk. Tā kā šī projekta gadījuma jums noteikti nav jābaidās no birokrātijas. Manuprāt, tas ir ļoti svarīgi. Un te tagad webināra garumā es ļoti bieži runāšu par investīciju koncepciju. Un kas tad tas ir? Investīciju koncepcijas mērķis ir pārvērst projekta ideju finanšu valodā. Piemēram,
Ja jūsu sekapā, tas ir klimata enerģētikas plānā, ir iekļauts pasākums daudz dzīvokļu ēku siltināšana vai siltumtrašu nomaiņa, tad atbilstoši investīciju koncepcijas veidnī jūs soli pa solim aprakstāt, kā nonākt līdz reālajai pasākuma ieviešanas. Jāapraksta investīciju koncepcijā tādas sadaļas, kā projekta virzītāji, ieinteresētās puses, juridiskā analīze, ekonomiskā, finanšu analīze, kā arī ir jāizstrāda darba plāns. Un, principā, tieši šī investīciju koncepcija sniegs investoriem informāciju par projektu, un tā varētu pašvaldībām atvieglot piekļuvi finansējumam, jo, investori nevēlas dot naudu, ja netiek veikta kaut kāda projekta detalizēta analīze. Un, ja jūs būsiet tie laimīgie, kas uzvar, un tie, kas saņem grantu, tad ceļā pie investīcija koncepcijas izstrādes jūs nebūsiet vieni. EUCF piedāvā dažādas mācību programmas, te arī prezentācija tās ir minētas, kā arī vēlāk palīdz atrast finansējumu projektu realizāciju. Un kā tas notiek? Piemēram, EUCF komanda rīko dažādus sadarbības pasākumus ar investoriem, un šajos pasākumos viņi arī prezentē šos te potenciālos projektus. Tā, kā izskatās šī atbalsta schēma? Tā ir sadalīta 3 blokos, un Latvijas gadījumā mēs Ekodoma esam gan valsts partneri, gan nacionālais centrs. Virs mums ir EUCF komanda. Un, ja jums rodas kaut kādi jautājumi, jūs varat droši sazināties ar mums, te ir arī redzams mūsu e-pasts, kā arī varat vērsties EUCF mājaslapā ir tāda sadaļa Helpdesk. Tur ir ļoti pretīm nākoši administratori. Bet lūdzu ņemiet vērā, ka SIA Ekodoma nevar izstrādāt pieteikumus un investīciju koncepcijas. Mēs varam sniegt tikai atbalstu un veikt, piemēram, pieteikuma pārbaudi pirms iesniegšanas. Ir tāds maksimums. Tātad, ja jums ir vēlme piedalīties šajā projektā, tad no sākuma ir jāiziet atbilstības pārbaude. Pārbaudes punkti pa šiem gadiem nav mainījušies, tie ir tie paši 5 punkti, 5 jautājumi. Un pirmais ir, vai jūs esat pašvaldība vai vairāku pašvaldību grupa, vai jūs pašvaldība vai grupa atrodas viena no ES 27 dalību valstīm? Jā, tur mums būtu jānorāda tas laukots. Vai jūsu pašvaldībai ir pašvaldības doma apstiprināts klimata pārmaiņu plāns vai SEKA? Laikam jau jā. Tad šis plāns ir jāizsniedz latviešu valodā, kā arī jāieliek kopsavilkums angļu valodā. Arī ir visi šie paraugi ir pieejami EUCF mājaslapā. Tad jautājums, vai spēsiet pierādīt pašvaldības politisko apņemšanos izstrādāt investīciju pieteikumu. Te ir jābūt parakstītai vēstuli no domes priekšsēdētāja vai cita domes vadītāja pārstāvjām. Un vai jūs apņematies ievērot 2 gadu EUCF monitoringa periodu? Un tas attiecas tikai uz tiem, kas saņems grantu un uzsāks investīciju koncepcijas izstrādi. Tā kā, ja jūs jau šobrīd varat atbildēt jā uz visiem 5 punktiem, tad tas nozīmē, ka atbilstības pārbaude ir izieta veiksmīgi, un jūs varat pieķerties klāt pieteikuma sagatavošanai. Bet, ja gadījumā jums nav izstrādāts klimata un enerģētikas plāns, tad jums ir vēl viena iespēja startēt šajā konkursā kā pašvaldību grupā.
Tas būtu vairāk interesanti mazām pašvaldībām, kā arī tām, kurām nav izstrādāts izstrādāts SECAP. Grupa var pieteikties ar vadošās pašvaldības starpniecību, un SECAP ir nepieciešams tikai vadošai pašvaldībai. Svarīgi ir tas, ka pieteikumā ir ļoti sīki un skaidri jāapraksta dalībnieku attiecības, ienākumu robežas. Tas ir vajadzīgs tāpēc, lai vērtētājiem būtu skaidrs, kurš par ko atbild. Un piesakoties kā grupā, īstenībā ir lielāka iespēja saņemt augstāko novērtējumu, jo tad varētu uzrādīt plaša mēroga projektus ar lielu enerģijas ietaupījumu un, principā, arī, protams, arī lielāko finansējumu. Un tā kā šādā veidā jūs kā pašvaldību grupa varat iegūt lielāko punktu skaitu. Vēl, kas man ir jāpiemina, tas, ka, ja pieteikums ir veiksmīgs, tad šo te granta līgumu paraksta tikai vadošais iesniedzējs. Šis vadošais iesniedzējs arī saņem grantu, kas ir tā kā visai grupai. Tā. Virzoties tālāk uz pieteikumu, apskatīsim tos pieteikšanas procesa soļus. EU City Facility mājaslapā jūs nospiedīsiet tādu online application pogu, un šādi jūs nonāksiet līdz pirmajam solim - atbilstības pārbaude. Tas ir tā, par ko es tikko stāstīju. Ja atbilstības pārbaude ir izieta veiksmīgi, tad parādās iespēja pieregistrēties EUCF portālā un sākt aizpildīt projekta pieteikumu. Pieteikums ir jāaizpilda angļu valodā, un šis pieteikums īstenībā ir diezgan vienkāršs, un EU City Facility mājaslapā jūs varat atrast tādu dokumentu, kas saucās Guidelines for Applicants. Es jūs ļoti lūdzu to izdarīt, jo tur ļoti sīki soli pa solim ir aprakstītas visas pieteikuma sadaļas un tiek aprakstīts tas, kas no jums tiek gaidīts. Tā kā mans ieteikums ir šodien, rītdien jau to izdarīt, un jūs redzēsiet, ka principā tā projekta pieteikšanās nav tik grūta. Tad pēc projekta pieteikuma iesniegšanas notiek vērtējums pēc 4 kritērijiem, par kuriem es sīkāk pastāstīšu nākamajos slaidos. Un ja tomēr jūs nebūsiet to 29 laimīgu pašvaldību sarakstā, jums tiks sniegts atzinums par pieteikumu, bet ja jūs vinnēsiet, tad sekos granta līguma parakstīšana un 65% summas izmaksa tāds kā avans. Pieteikuma forma. Tā izskatās apmēram šādi. Te ir pirmā sadaļa pieteikuma iesniedzēja identifikācija ir ļoti viegli aizpildāma. Jānorāda pašvaldības nosaukums, LAU un NAC kodi, kas ir atrodami Eurostat mājaslapā, adrese, telefona, e-pasti un tā tālāk. Tad ir otrā sadaļa politiskā apņemšanās. Te jābūt domes priekšsēdētāja vai vadītāja pārstāvja parakstīt atbalsta vēstuli. Tā jābūt angļu valodā, un visa tā veidne ir pieejama EUCF mājaslapā. Kā arī te ir jāaugšup ielādē SECAP latviešu valodā ar kopsavilkumu angliski. Tad seko piedāvātais investīciju projekts. Te būs sīki jāizpilda visas sadaļas, tādas kā ierosināta investīcija projekta nosaukums, mērķi, īstenošanas periods un tā tālāk, kā ir norādīts prezentācija.
Katrai ailītei ir paredzēts limitēts zīmju skaits, līdz ar to aprakstam ir jābūt ļoti konkrētam, saturīgam, skaidram. Par šo te pieredzi, kā aizpildīt, jums pastāstīs arī Ugres novada pašvaldības pārstāvis. Tā, un 4. EUCF granta, EUCF atbalsta izmantošanā, tur būs vienkārši jāatkiksē, kādām vajadzībām jūs plānojat iztērēt šo te grantu. Un kas jāņem vērā, piesakoties EUCF? Pirmais. Jums ir jānorāda vismaz viens mazināšanas mērķis, kas ir minēts sekapā. Jums ir precīzi jānorāda lapas puses numurs, kur šis te mērķis ir minēts. Jo angliski runājošie vērtētāji nevar saprast arī mūsu valsts valodu, līdz ar to šādā veidā jūs atvieglosiet viņiem darbiņu, to viņi ļoti, ļoti lūdz. Otrais, kas ir jāzina. Ja jums projekta mērķis, piemēram, ir kaut kādas vai pašvaldības vai daudzdzīvokļu ēkas atjaunošana un, teiksim, PV paneļu uzstādīšana, tad katrai nozarei atsevišķi jums ir jāaprēķina investīcijas un ietekme, tas ir enerģijas ietaupījums vai saražotās enerģijas daudzums. Un jūs visu tā smalki sarakstīsiet, un tas tajā programma portālā viss smuki automātiski sasumēsies kopā. Un tā arī veidojas tas kopējais enerģijas ietaupījums vai no saražotās enerģijas daudzums. Mans aicinājums ir fokusēties tieši uz energoefektivitāti, jo tad jūsu pieteikums kļūst konkurētspējīgāks, un jo tas tiek novērtēts ar lielāku punktu skaitu. Par to es arī nedaudz vēlāk pastāstīšu. Tā, kā arī aprēķinātiem cipariem, tas ir investīcijām un paredzamajiem enerģijas ietaupījumam, ir jābūt reāliem. Nedrīkst norādīt pārāk lielu ietaupījumu, piemēram, ēkām, nevar būt 80–90% ietaupījums nosiltināt ēku. Vēl ir svarīgi tas, ka pieteikumiem ir jābūt unikāliem. Vērtētāji ļoti sekos līdzi, vai nav nokopēts no kādas citas pašvaldības, un iepriekšējo EUCF uzsaukumu granta saņēmēji vairs nevar atkārtoti pieteikties, lai būtu vienkārši iespēja arī citiem tikt pie šī te granta. Tā novērtēšanu notiek, to vērtēšanu veicam ne mēs, bet vērtētāju komanda no Delfi un Vairos, un viņi arī veido šo te EUCF kodolu. Un vērtēšana notiek 2 mēnešus, un pēc 2 mēnešiem jūs saņemat ēpastu, kur ir minēts, vai jūs tiek aicināti slēgt granta līgumu, vai vienkārši saņemat kaut kādu atsauksmi par jūsu pieteikumu. Ļoti svarīgs tagad slaids par vērtēšanas kritērijiem. Tātad tie ir 4 galvenie, un pirmais – piedāvāta investīcija projekta ambīcijas. Šeit jūs varat saņemt vislielāku punktu skaitu, tie ir 7 punkti. Un te es vēršu jūsu uzmanību uz to, ka viens no apakšpunktiem ir tieši 1.6, tas ir fokus uz energoefektivitāti. Par šo te punktu jūs varat iegūt 2,5 punktus. Tātad, ja projekts neskar energoefektivitāti, tad jūs, diemžēl, maksimums varēsiet saņemt 4,5 punktus no 7 iespējamiem. Tā, otrais kritērijs - investīciju koncepcijas izstrādes pārvaldības struktūra. Trešais - ieinteresēto pušu iesaiste stratēģija. Te par 2. un 3. varēs dabūt pa 5 punktiem. Un te savukārt gribētu pievērst uzmanību apakšpunktam apraksta kvalitāte. Gan te, gan te.
Apraksta kvalitāte ir vērtējama ar 2,5 punktiem. Tā kā aprakstam jābūt saturīgam un skaidram. Un par to, cik ļoti tas ir svarīgi, jūs varēsiet pārliecināties, balstoties uz Ogres pašvaldības pieredzi, jo viņu piedāvātais projekts nebija plaša mērogā ar ļoti lielu enerģijas ietaupījums, bet viņu pieteikums vienkārši bija izcili aizpildīts, tāpēc arī viņi saņēma šo te grantu. Un 4. kritērijs ir saskaņotība un ticamība. Te vienkārši vērtētāji pārbaudīs, vai cipari ir reāli un vai nav copy-paste no cita iesniedzēja. Tā kā ieteikuma vērtēšanā jūs varat iegūt maksimāli 20 punktus. Un katram vērtēšanas kritērijam tiek definēti vērtēšanas jautājumi ar atbilstošiem punktiem. Ar šiem te jautājumiem jūs jau tagad varat iepazīties Guidelines for Applicants dokumentā. Tur var redzēt, kā tiek sniegts vērtējums par katru no apakšpunktiem. Kā arī tur ir minēti jautājumi, uz kuriem vērtētāji centīsies atrast atbildi, lasot jūsu pieteikuma sadaļu. Tas ļoti atvieglo tieši to sadaļu aizpildīšanu, zinot to, kas no jums tiek sagaidīts. Tā, un 2. un 4. kritērijiem tiek piemērots kvalitātes slieksnis 50% no kopēja punktu skaita. Tā kā, ja netiek sasniegts šis slieksnis, tad jūsu pieteikums tiek automātiski noraidīts, netiek vērtēts. Tā. Un šeit būs tāds pēdējais slaids no manas puses, tāds apkopojums. Šobrīd mēs ar jums atrodamies tikai pašā sākumā, izpētē un gatavošanās. Te es vēlreiz aicinu jūs iepazīties ar EU City Facility mājaslapu. Tur ir ļoti daudz informācijas. Tur ir pieredze no citiem uzvarētājiem. Tur ir video, var noklausīties, kā viņiem ir gājis, kā viņi ir izstrādājuši koncepciju, kā viņiem sokas pēc. Tālāk ir pieteikšanās solis, jāiziet atbilstības pārbauda un jāizpilda pieteikums. Ja jūs tiks izvēlēti kā uzvarētāji, tad sekos granta līguma sagatavošana un parakstīšana. Jūs varēsiet saņemt pirmo dotācijas maksājumu 65% apmērā. Nākamais solis tad seko investīciju koncepcijas izstrādē, ilgst 12 mēnešus. Un pēc tam jau ir investīciju koncepcijas ieviešana. Un 2 gadu laikā divreiz būs jāiesniedz ļoti vienkārša atskaite par paveiktajiem darbiem, izaicinājumiem. Principā tādā veidā EUCF vēlas tikai, lai jūs painformētu, vai jums izdodas tiekt pie projekta realizācijas. Tā kā, principā, tas arī viss. Jā, un es no savas puses gribu pateikt, lai jūs būtu ļoti aktīvi, lai varētu saņemt šo te 60 000 grantu. Tā ir, manuprāt, lieliska iespēja pašvaldībām tikt kaut nedaudz uz priekšu šajos energoefektivitātes saistošais izaicinājumos. Un tagad es varētu dot vārdu Edgaram no Ogres novada pašvaldības, un es ceru, ka viņiem būs iespēja jūs uzdrošināt un motivēt piedalīties šajā te projektā. Jā, labdien visiem! Tā, es varbūt sākšu ar savu prezentāciju. Tā, ir redzama prezentācija vai? Vēl nē.
Tā, tagad izdevās? Jā, tagad redzam. Tagad redzu prezentāciju. Labi? Jā. Mani sauc Edgars Pārputs, un es pārstāvu Oksnāvu pašvaldību. Es varbūt pastāstīšu par to, par mūsu iesniegumu sagatavošanas procesu un par pašu projektu. Projekta nosaukums ir energoefektivitātes paaugstināšana Ogresgala pamatskolai Ogres novadā, un investīcija objekts ir pati Ogresgala pamatskolas ēka. Un kopš 2007. gada tā ir ekoskola, ko es arī projektu pieteikumā ļoti uzsvēru, un ļoti daudz, kas ir savstarpēji saistīts ar mērķiem un mūsu ambīcijām par to, kāpēc mēs gribam tieši šo ēku uzlabot energoefektivitāti un nosiltināt. Jā. Un projekta mērķis ir piesaistīt finansējumu investīcijas skolas energoefektivitātes paaugstināšanai. Tur attiecībā arī uz to, ka mēs projekta pieteikumā ļoti skaidri nodefinējam, kā mēs piesaistīsim to finansējumu un kur mēs tās investīcijas mēģināsim arī piesaistīt. Jā. Un šajā gadījumā tas, kas ir vienkāršāk izskaidrojums arī tie projekta pieteikumā, ir tas, ka mēs tās investīcijas piesaistīsim no Eiropas Savienības fondu līdzekļiem. Ir arī tās aktivitātes saistībā ar energoefektivitātes paaugstināšanu publiskām ēkām. Un attiecīgi to mēs arī bišķi aprakstījām, jā. Un līdz ar to projekta pieteikumā bija diezgan skaidrs tas finansējuma avots, ka viņš nebija tāds abstrakts. Es pieļauju, ka tas arī bija kaut kādā ziņā nospēlē lomu tas, ka tā ir ekoskola un mūsu vēlme tieši šo ēku siltināt un tāpat arī, kur mēs ņemsim to naudu un piesaistīsim, cik reāli ir iespējams šo projektu īstenot. Tāpat arī aprakstījām par projektu rezultātiem, ko mēs gribam no šī granta iegūt. Respektīvi no granta mēs vēlamies veikt būvprojekta sagatavošanu, kontroltāmas sagatavošanu, būvprojekta ekspertīzi, jo šī būtu trešās grupas būve, un attiecīgi tur būtu arī pārbūve. Un tas iekļauj ne tikai pašu ēkas siltināšanu, bet arī saules paneļus un arī ēkas pārbūve, piemēram, telpu pārbūve un vispārēj. Un tāpat, protams, arī investīciju koncepta sagatavošana, kas būtu mūsu pleciem iestādes, lai sagatavotu šo investīcijas konceptu, kā mēs reāli piesaistīsim to finansējumu un piesaistīsim investīcijas mūsu objektam, mūsu projektam, teiksim tā, rezultātam. Es pastāstīšu bišķi par projektu sagatavošanu un mūsu tām galvenajām atziņām. Protams, jābūt tam ilgspējīgas enerģētikas un klimata rīcības plānam, kas mums arī bija izstrādāts, un arī attiecīgs mērķis mums ir publisko ēku siltināšana, uz ko mēs arī norādījām. Ja. Bez tā projektu īstenot nevarēs. Vismaz tas ir tāda galvenā prasība. Tas, kas ir jāskatās līdzi, kad aizpild projektu pieteikumu, jāskatās, viņam jābūt saskaņā ar metodoloģiju, aprakstu, ko tieši šī iestāde, kas piešķir grantu, vēlās redzēt un ko viņi vēlās, lai mēs aprakstam tieši un lai viņiem ir skaidrs tas, ko mēs darīsim, respektīvi, lai viņi pēc mūsu pieteikuma izlasot, viņi var novērtēt viņu un salikt tos punktus, kādus pēc viņa ieskata mūsu projekts ir pelnījis, teiksim tā. Un jābūt tas, kad arī tam aprakstam jābūt diezgan īsam, es tā teiktu, kodolīgam un saprotamam. Jo tur pretī mums arī ir cilvēki, kuriem varbūt nav angļu valoda dzimtā valoda,
un attiecīgi viņi vēlās redzēt to visu tā detalizēt, ne detalizēti, bet skaidri, ja, un bez liekvārdības. Vismaz tā mēs to projektu pietiekami rakstījām. Un tad, jā, un projektu mērķim jāskan, protams, ar pašas Eiropas pilsētu fondu mērķiem. Un, respektīvi, šajā gadījumā mums bija investīcija piesaiste ēkas energoefektivitātes paaugstināšanai. Tāpat arī mēs aprakstījām stratēģiju, kā mēs piesaistīsim investīcijas pēc granta apgūšanas, ko es jau arī pirms tam minēju. Šajā gadījumā mēs rakstījām, ka mēs šo naudu finansējumu mēģinās piesaistīt no Eiropas Savienības fondiem, ja, un attiecīgi šeit ir bišķi vienkāršāk, jo ir bijuši iepriekšējais plānošanas periods Eiropas Savienības, arī šis plānošanas periods, un būs vēl arī plānošanas perioda, un vienmēr būs aktuāla problēma publisko ēku energoefektivitātes uzlabošana, ja, siltināšanas projektu, un tie vienmēr būs, ja, līdz ar to tur ir diezgan vienkārši to visu pamatot, kā mēs tās investīcijas piesaistīsim, ja. Tad ir arī... Edgar, pied mirklīti, mēs redzam tikai pirmo slaidu. Jā. Bet kāpēc neiet tā? Jūs šo redzat? Tagad redzam, jā. Bet mums bija tikai pirmais visu šo laiku. Es nezinu, kāpēc, bet jā, bet mēs lai slēdzās. Es varbūt šādi te atstāšu. Jā. Jā, te varbūt ir arī redzams tas, par ko es tagad arī runāju. Jā. Jā, par investīciju ambīcijām un potenciālu runājot, tad šeit mēs dabūjām diezgan maz punktu, salīdzinoši no 7 punktiem, kas ir maksimālais, mēs dabūjām pusi, bet mūsu projekts, tas, kā mēs vienmēr arī uzsveram, šis apraksts drīzāk tā pati projekta ideja un energoaudits un tas, ko mēs plānojam darīt šajā objektā, tieši ēku siltināšanā, viņš ir, kā lai saka, pieticīgs, ja, tā varētu teikt. Mēs esam paredzējuši saules paneļus un ēkas siltināšanu ar attiecīgiem koeficientiem, ko mēs plānojam sasniegt. Ja. Šeit, jā, te varētu pat daudzi citi varētu varbūt uzlabot šo projektu iesniedzēju, daudz varētu potenciāli uzlabot tieši šo punktu sadaļu, ja, respektīvi paredzot vēl kaut kādas aktivitātes, kas palielinātu to energoefektivitātes atdevumu. Ja. Kāpēc pašvaldība, kāpēc mēs gatavojam projektu energoaudits un pārējās lietas esam bišķi pieticīgi. Mēs esam nevis pieticīgi, bet mēs esam piesardzīgi. Ja? Mums ir slikta pieredze ar pārāk, kā lai saka, pārāk labiem rādītājiem, ja? Ko mēs sasolam un beigās tad, ar grūtībām vai pat nespējam īstenot. Ja? Cevišķi tas attiecās uz Eiropas projektiem, ja? Tāpēc mums tā pieticība bišķiņi ir. Bet te ir iespēja uzlabot tieši šajā punktā tās ambīcijas un potenciāli. Ja. Bet tādā ziņā runājot, mums tās arī, kā lai saka, tās vajadzības tieši nav tādas baigi lielās. Ja. Varbūt citur ir kaut kur tā investīcija atdeva būtu lielāka. Bet tas ir no katra projekta un no katra projekta īstenotāja atkarīgs, ja, ko viņš paredz, ko viņš vēlās darīt. Ja. Pieteikumā jābūt labi arī aprakstītai sistēmai vai modelim, kā mēs strādāsim ar dažādām interešu grupām. Šis ļoti būtiski arī, ja nav tā potenciāla un ambīcijas tik lielas, ja, tad jābūt aprakstītam ļoti labi, kā mēs sastrādāsimies. Tam procesam jābūt demokrātiskam, tā varētu to nosaukt. Ja. Mūsu gadījumā mēs plānojam ēku siltināt skolu, ja, un aprakstījām par to, kā mēs sadarbosimies ar vecāku padomi, ar skolotājiem, direktori, vietējo kopienu, respektīvi Ogzgala ciemu iedzīvotājiem, ja, publiskās apspriedes, respektīvi iesaistam to cilvēku loku, kas ir nepieciešams, lai īstenot šo projektu,
bet arī nepārspīlējam tur arī, ar kaut kādām interešu grupām, kas vispār nav saistīts ar skolu vai ar šo ēku, ja, teiksim tā, bet ļoti kompakti izskaidrojam, kā mēs sadarbosimies un kā mēs iekļausim ne tikai pašvaldību vai direktors nolems, ja, bet kā mēs iekļausim visas pārējās grupas, kas ir saistīts ar šo ēku, saistīts ar kopieniem, saistīts ar ciemiem, kurā skola atrodas. Ja. Un arī uzsvēram to, ka tā ir ekoskola savā ziņā, jo arī ekoskolai ir būtiski šī ekoskola 17 gadus mums tādā statusā. Pati skola ir salīdzinoši jauna, 90. gadu beigās ir uzcelta, bet viņi ir, teiksim tā, līderi, varētu teikt, pašvaldībai un agri sākuma attiecībā uz vidas lietām un zaļo politiku, teiksim tā. Līdz ar to viņam tas ir būtiski. Un arī uzsver to, kāpēc tas ir svarīgi tieši šai ēkai, tieši šai skolai uzlabot to energoefektivitāti. Ja. Tas arī ir tāds būtiska lieta. Ja. Un tāpat arī tika aprakstīts arī, kā tiks projekts novadīts, ja. Kas par ko atbildēs, kāda būs tā struktūra, kas arī, kur arī var dabūt tos maksimālos punktus, ko mēs arī dabūjām. Ja tās ambīcijas, respektīvi potenciāls nav tik liels, tad uz pārējām lietām jāliek liels uzsvars, lai to projektu arī to rezultātu mēs sasniegtu. Ja. Es neatceros, kā mums iepriekšējā uzsaukumā, kurā mēs vinējām, tur nebija sadalīts par reģioniem. Bija sadalīts. Bija, ja? Jā. Tur bija 30 pašvaldības centrālai un austrumai Eiropai. Jā, tas, ko es pamanīju, ka ļoti daudz, vismaz tajā kopējā prezentācijā, kur piedalījās visi projekta granta saņēmēji, uzvarētāji, ja, ka ļoti izteikti dominēja tieši tā Dienvidu Eiropas valstis, likās, un krīt acīs tieši, ja, un es pieļauju, ka viņiem ir tā ļoti ieiet taciņa attiecībā uz to, kā viņi savstarpēji sadarbojās un par interešu grupām. Ja. Tāpēc, jā, tas ir tas, kas mums tā kā palīdzēja šo projektu izvirzīt cauri tieši aprakstot, kā mēs sastrādāsimies ar dažādām interešu grupām, kā mēs novadīsim šo projektu. Jā. Protams, arī ambīcijām jābūt un potenciālam, bet tam visam jābūt skaidram mērķim, kā mēs piesaistīsim to finansējumu, ko vai vīzijai. Tāpēc, jā, projektu pieteikumi bija diezgan viegli uzrakstīt, zinot, ja tu zini, ko tev vajag, jā, tas arī ir pareizākais, ka tu nāc ar to, ko tev vajag, nevis, ka tev tikai grants, un tad mēs domājam, kā mēs to piesaistīsim to naudu, ko mēs darīsim, jā. Tāpēc, jā, tā arī. Tas arī viss. Paldies. Vēlējos paldies Edgaram. Jā. Mēs palūgsim no Edgara šo te prezentāciju, lai mēs varētu nosūtīt visiem dalībniekiem. Ja? Paldies. Un tagad vārdu dosim Agrim. Viņš pastāstīs par aprēķiniem. Jā, labdien visiem. Tad es turpināšu un pastāstīšu nedaudz par aprēķiniem, kas tiek prasīti. Agri, vēl vienu mirklīti. Varbūt mēs tagad, ja ir kaut kādi jautājumi tieši Edgaram, varam uzdot tos tagad. Varam, jā. Viņu varam tā kā nekavēt. Varbūt ir kādam jautājumi tieši par Ogres pieredzi, tad jums ir tāda iespēja uzdot tagad. Tā, laikam nav. Nav. Tad mēs varam teikt Edgaram lielu paldies par piedalīšanos un gaidīsim no jums prezentāciju. Ja? Labi, tagad Agri tu. Labi, tā redzat prezentāciju, ja? Olga, labi redz prezentācijas kārtībā? Jā. Ok, labi. Jā, es nedaudz paturpināšu to iesākto stāstu jau par aprēķiniem, tieši kas attiecās uz enerģijas ietaupījumu un saražoto enerģiju no atjaunojumiem energoresursiem.
jo tie ir tie divi vieni no svarīgākajiem rādītājiem, kas tiek prasīti bez tā, ko jau paskaidroja iepriekš. Un tīri izskaidrošu, varbūt, kur var skatīties un kas ir tie datu avoti, kuros meklēt tos ietaupījumus, jo, protams, ja projekts nav realizēts vai arī jums jau nav izstrādāta tehniskā dokumentācija, konkrēta projekta ideja, tad varētu būt tāds samulsums, kur tad šos te rādītājus arī ņemt. Bet iesākšu nedaudz par tām idejām, kas tiek sagaidītas un kas tiks atbalstīts, un arī varbūt, kas šajā uzsaukumā netiks. Un pašās beigās es arī ātri pāriešos pāri tādiem piemēriem, lai jūs redzat, kādas idejas, bez varbūt Ogres piemēra, kādas vēl idejas ir tikušas atbalstītas citās valstīs un arī Latvijā tā skaitā. Ja mēs skatāmies uz šo te konkrēto uzsaukumu, tad varbūt jāsāk ar to, kas netiks atbalstīts, kas līdz šim bija atbalstīts pirmajos uzsaukumos un kas tagad netiks atbalstīts. Tas ir smart grids, ja viedie tīkli, viens pieturas aģentūra un enerģijas kopienas. Jāsaka tā, ka šādi pieteikumi pirmajos uzsaukumos bija atbalstīti. Cevišķi mēs redzējām, viens pieturas aģentūra bija pietiekoši populārs tāda projekta ideja un arī enerģijas kopienu attīstīšana vairākās pašvaldībās, bet tā kā šādi te projekti ir ļoti daudz, tas piesātinājums ir ļoti liels, tad šajā te uzsaukumā tiek meklēti projekti, kuri tad strādātu ar citām iniciatīvām un paliek kā viena no pamat projektus, kur tiek sagaidīti ir energoefektivitāte. Tā ir viena no tēmām, kur noteikti turpinās atbalstīt, tātad energoefektivitāte ēkās, dažādi tipi ēkās, vai tās būtu daudzdzīvokļu ēkas, vai tās būtu publiskās pašvaldību ēkas, vai tās ir mājsaimniecības, teiksim, vienģimeņa ēkas, energoefektivitāte ēkās kopumā, ielu apgaismojums, atjaunojami energoresursi un arī atjaunojami energoresursu atkal integrācija ēkās, centralizētā siltuma apgāde vai arī augstuma apgāde, Latvijā tā būtu centralizētā siltuma apgāde, un arī ilgspējīgs transports. Tas varbūt būtu tie virzieni, kur tad šis uzsaukums, uz kādiem virzieniem šis uzsaukums skatīsies. Tad, kā es teicu, sasniedzamie rezultāti, tad ir enerģijas patēriņa samazinājums. Un uzreiz gribu atzīmēt, tie, kas nav gatavojuši, tad šie te rezultāti jāuzrāda gigavatstundās. Un vienkārši nesajauciet, lai nerodās tādas vienkāršas kļūdas, jo mēs iepriekšējos uzsaukumos esam redzējuši, ka tur jo ir tādas vienkāršas kļūdas pie mērvienību pārvēršanas. Jo parasti Latvijā mums projekta rezultatīvie rādītāji tiek norādīti megavatstundās vai kilovatstundās un retāk gigavatstundās šajā gadījumā. Tās ir gigavatsstundas un, ja piemēram, vienas ēkas ietaupījums ir 150 megavatstundas, tad atcerieties, ka neuzrādiet 150 gigavatstundas, bet 0,15 gigavatstundas. Tad ir arī atjaunojama energoresursu saražotais enerģijas daudzums, arī gigavatstundās un CO2 samazinājums attiecīgi, kas rodās vai nu aizstājot fosīlos energoresursus vai arī samazinot enerģijas patēriņu. Tad, sasniedz rezultāti, tad, kad pildīsiet pieteikumu, būs tāda 3.7 un 3.9 sadaļas, kur tad arī šie te sasniedzamie rezultāti ir jānorāda. Ir jānorāda gan investīcijas, gan šie te vai enerģijas patēriņa samazinājums vai atjaunojamo energoresursu
daudzums saražotais vai abi, un attiecīgi CO2 emisiju samazinājums. Tad, protams, vienmēr tas jautājums, kur šos te rādītājus ņemt, kur skatīties, tad tie datu avoti var būt vairāki, un arī metodoloģija, tad, kad pildīsiet šos te rādītājus, tur tiek norādīts, ka jums ir arī jāpaskaidro, no kurienes šie rādītāji nāk, lai tātad vērtētājiem ir skaidrība, kā šie rādītāji ir tikuši iegūti, un tad jūs varat norādīt un skatīties vairākos virzienos. Viens, protams, ir paši ilgspējīgas enerģijas rīcības un klimata rīcības plāni, jeb SECAP, ja tajos parādās jau šie te konkrētie pasākumi, kurus jūs arī gribētu tālāk attīstīt un realizēt, un enerģijas un klimata rīcības plānos ir aprēķināti sasniedzamie rādītāji, enerģijas patēriņa samazinājums un CO2 attiecīgi samazinājums, tad, protams, jūs varat norādīt SECAP kā tādu avotu, no kurienes šie skaitļi parādās. Iespējams, ja jūs strādājat ar ēkām, tad iespējams ir jau pieejami energosertifikāti, veikts ēku energoaudits, un tur jūs varat skatīties sasniedzamos rādītājus. Tas, protams, būtu visprecīzākais, jo šajā gadījumā tad jūs konkrētajām ēkām varat parādīt aprēķinātos jau ietaupījumus. Ja varbūt tas ir atjaunot energoresursu sistēmas, ko jūs plānojat integrēt pašvaldībā vai ēkās, varbūt ir veikts kaut kāds tehniski ekonomiskais novērtējums, un, protams, arī var norādīt, ka tāds ir veikts, un attiecīgi šos te rezultatīvos rādītājus pieteikt projekta pieteikumā. Protams, ja konkrētam projektam nav veikts ne audits, ne tehniski ekonomiskais novērtējums, tad ir jāskatās līdzīga veida projekti un līmeņa atzīmes. Un tas nozīmē to, ka ja konkrēta ēkai varbūt energoaudits nav veikts, bet, piemēram, jūs plānojat visaptverošu ēkas renovāciju skolā vai bērnu dārzā vai arī kādā daudzdzīvokļu ēkā, tad, protams, jūs varat skatīties uz līdzīga tipa projektiem vai līdzīga veida ēkām. Ja teiksim, jūs zinat, ka līdzīga tipa projektos tiek sasniegts līdz 50% enerģijas patēriņa samazinājums, tad arī šādu te samazinājumu jūs varētu paredzēt arī savam projektam, norādot to, ka jā, šis te aprēķins, ja pieņēmums tiek balstīts uz līdzīga veida projektiem, ar kuriem jums ir pieredze, vai jums ir jau līdzīga veida projekti realizēti, vai arī šiem te vai līdzīga veida ēkām ir veikts tehniski ekonomiskais novērtējums vai energoaudits, un tad jūs redzat, ka tas varētu tikt arī izmantots arī šo tā ēku gadījumā. Tas arī tiek pieļauts, jo, teiksim, projektu vērtētāji saprot, ja pieņem to, ka tiek iesniegts projekta idejas, kurām vēl nav tehniskā dokumentācija izstrādāta, jo šī te granta būtība ir tāda, ka grants arī atļauj sagatavot šo tehnisko dokumentāciju, piemēram, ja ēkām nav veikts energoaudits vai atjaunot energoresursu sistēmai, kur jūs plānojat šo te ideju attīstīt, nav veikts tehniski ekonomiskais novērtējums, tad ar šī te granta palīdzību to arī ir iespējams darīt. Līdz ar to skaidrs, ka varbūt nav pavisam precīzi jau novērtējums, bet jūs varat skatīties uz līdzīga veida projektiem un tad piemērot šīs te līmeņa atzīmes, ja sasniedzamos rādītājus arī savas projekta idejas gadījumā. Un, protams,
vēl viena iespēja konsultēties ar auditoriem vai pašvaldības energopārvaldnieku par sasniedzamiem rādītājiem. Kā es teicu, ēku energoefektivitātes gadījumā ir, es teiktu, vienkāršāk. Tur var skatīties uz energosertifikātu, un katrā energosertifikātā, energoaudita gadījumā tiks uzrādīti potenciālie energoefektivitātes pasākumi, kuri būtu veicami, un arī katram pasākumam tiks parādīts prognozētais energoefektivitātes rādītājs pēc energoefektivitātes pasākumiem. Jūs zināsiet, kāds ir enerģijas patēriņš, teiksim, apkurē pirms pasākumiem, ja tas esošais, cik tad ēka patērē enerģiju, un tiks norādīts arī prognozētais energoefektivitātes pasākums pēc pasākumiem, kas būs ļoti precīzi novērtējums, ko, protams, varat likt klāt. Un, kā es teicu, ja konkrēta ēka vai ēku grupa, visticamāk, jūs varbūt iespējams pat strādāsiet ar vairākām ēkām, ja tas nav viens liels komplekss, tad varat izmantot līdzīga veida novērtējums citām ēkām. Kur skatīties, vai nu skatieties uz tiem energosertifikātiem, tiem energoauditiem, kas jums pašiem jau ir jūsu rīcībā, vai arī, protams, varat skatīties būvniecības informācijas sistēmā pie energosertifikātiem, kur arī šie energosertifikāti parādās publiski ir pieejami, un varat paskatīties dažādu tipu ēkām. Un šos te, lai novērtētu, kāds tad ir tas sagaidāmais enerģijas patēriņa samazinājums. Tad otrs solis, ja, teiksim, enerģijas patēriņa samazinājums ir skaidrs, ir jautājums, kā uzrādīt CO2 ietaupījumu. Un, lai uzrādīt CO2 ietaupījumu, ir nepieciešams CO2 emisiju faktors. Tātad mums jāzina, cik CO2 uz megavatstundu vai uz kilovatstundu, kādu faktoru izmantot. Es esmu norādījis divus tādus avotus, kur varat skatīties. Viens ir ēku energoefektivitātes aprēķina metodas un ēku energosertifikācijas noteikumi, 6. pielikums, kurš dažādu veidu kurināmajiem parāda emisiju faktorus. Vai arī gadījumā, ja šeit neatrodat, jo šeit varbūt nav pilnīgi visi iespējamie kurināmā veidi, tad varat arī skatīties pie siltumnīca efekta gāzu emisiju aprēķina metodikas pirmo pielikumu. Tur vēl ir plašāks tas uzskaitītais dažādu enerģijas avotu veidi un attiecīgie emisiju faktori. Ja arī tur neatrodat, tad arī IUCF metodika norāda, kur jūs varat meklēt emisiju faktorus. Ja, tad varat skatīties jau tur, un tie faktori varbūt nebūs tik precīzi Latvijas gadījumam, bet tad arī ir iespēja tos emisiju faktorus piemeklēt. Bet es gribu cerēt, ka lielākajā gadījumu skaitā šos emisiju faktorus varēs atrast vai nu šajā ēku energoefektivitātes aprēķina metodikā, vai arī pēc siltumnīca efekta gāzu emisiju aprēķina. Vai, ja galīgi neatrodat, protams, arī jautājiet mums, mēs arī palīdzēsim un šo emisiju faktoru tad varam kopīgi atrast, kurš būtu tas precīzākais, kurš aprakstītu konkrēto situāciju. Kā es teicu, jā, ir iespēja, protams, skatīties uz līdzīga veida projektiem un analīzēm, kas ir veikta, piemēram, ja plānojat ēkās integrēt saules PV vai citus atjaunojamus energoresursus, un skaidrs, ka varbūt konkrētam ēku skaitam vai konkrētam ēku tipam
nav veikts tāds detalizēts novērtējums, tātad jūs ir uzreiz grūti ļoti pateikt, cik tad kāda būtu tā potenciālā enerģijas izstrāde, bet, protams, varat paskatīties uz kaut kādiem citiem projektiem un vadīties pēc līdzīga veida projektiem. Piemēram, šeit ir viens piemērs, tāds ražošanas ēka, kurā paredzēts uzstādīt saules PV, elektroenerģijas ražošanai. Un no šī tehniski ekonomiskā pamatojuma jūs varat apskatīties, kāda ir paredzētā uzstādītā jauda, kāda ir paredzētā izstrāde un, teiksim, jūs uzreiz redzat, kāds ir tas paredzētais enerģijas izstrādes daudzums uz uzstādīto kilovatu. Ja? Un ja jūs sakat, ka mūsu projekta ietvaros mēs plānojam uzstādīt tik un tik kilovatus, tā arī šādā veidā varat indikatīvi novērtēt, kāds varētu būt tas potenciālais saražotais enerģijas daudzums. Protams, tas nebūs precīzi, jo konkrētā projekta ietvaros tas būtu arī jāvērtē, kā konkrētajos apstākļos pie vai nu konkrētajām ēkām vai konkrētajā vietā tas varētu būt, jo to ietekmē virkne faktoru, bet, lai veiktu tādu pirmo indikatīvo novērtējumu, tas tiek pieļauts, ka jūs balstaties uz līdzīga veida projektiem. Jā, vai arī to, ko es jau minēju pie ēku energoefektivitātes, ja ēkai nav energo certifikāts, kur jūs varat šos skaidrus jau precīzi apskatīties, vienkārši skatieties uz līdzīgu veida projektiem, kādi ir sasniegtie rādītāji. Piemēram, šeit ir viens daudzdzīvokļu ēkas piemērs no Valmieras, kur veica visaptverošu renovāciju un sasniedz šajā gadījumā ļoti labus rezultātus. Apkurē 56% ietaupījums, karstā ūdens cirkulācijai 90% ietaupījums, jo šajā gadījumā tika pārbūvēta pilnībā visa karstā ūdens sistēma un kopējais ietaupījums līdz 56–57%. Tātad jūs varat arī plānot, ka tādas visaptverošas renovācijas gadījumā, ja tātad tiek pilnībā atjaunota visa apkuras sistēma, karstā ūdens sistēma, visas inženieru komunikācijas, tātad un arī ēkas konstrukcijas, tad tas iespējamais ietaupījums varētu būt 50–60%, un tad jūs skatāties, kāds ir esošais enerģijas patēriņš ēkās, un indikatīvi novērtēt, kāds varētu būt ietaupījums. Ja, protams, tās ir, piemēram, daudzdzīvokļu ēkas. Ja tās atkal ir skolas vai bērndārs, tad skatāties piemērus, kādi ir rezultāti sasniegti skolu gadījumā, bērndārs gadījumā, un arī šādā veidā izrēķiniet, kāds ir tas iespējamais enerģijas patēriņa samazinājums. Un tad es parādīšu pāris tādus piemērus, ātri iziešu cauri, lai jūs apmēram redzat, kas līdz šim ir atbalstīts un kāda tipa projekti ir atbalstīti. Šeit viens piemērs no Slovākijas, Bratislavas, kur ir plānots energoefektivitātes pasākumi un arī saules PV uzstādīšana dažādos sporta infrastruktūras projektos. Un šajā gadījumā arī sporta ledus hallē. Un jūs redzat, kāda ir plānota enerģijas patēriņa ietaupījumi un arī investīcijas. Šajā gadījumā redzat, ka tie plānotie enerģijas ietaupījumi ir lieli, es teiktu ļoti lieli, 2,9 gigavatstundas gadā. Un, ja pirms tam mūsu tāds ieteikums, tas nav noteikums, ka tā tam būtu jābūt. Tas ieteikums bija, ka tiem rādītājiem jābūt pietiekoši ambicioziem. Gribētos teikt, ap 1 gigavatstundai. Tas nozīmē, ja, piemēram,
tādas daudzdzīvokļu ēkas renovācijas gadījumā vai piemēram, tādas lielākas vidusskolas renovācijas gadījumā jūs varētu ietaupīt, piemēram, 200 megavatstundas vai 250 megavatstundas, tad rēķiniet, tādām 4 skolām vai 5 daudzdzīvokļu ēkām būtu jābūt tajā projekta pieteikumā. Lai arī, kā redzējāt, Ogres gadījumā, tas nav tā obligāti. Ja? Jūs arī varat startēt ar pieticīgākiem. Tādā ziņā tas plānotais enerģijas patēriņa ietaupījums nav tik liels. Teiksim, ap 300 megavatstundām, tātad viena skola vai viens skolas komplekss. Un arī, ja jūs pietiekuši precīzi aprakstat, kā tas tiks darīts, kādu tas ietekmi atstās uz pašvaldību, uz citiem iesaistītajiem šajā projektā, un tas ir pietiekoši ticami, tad arī projekts var tikt atbalstīts. Bet, jāsaka tā, ka skatoties arī, kādi ir citi projekti, tad tur parasti nestartē ar vienu ēku, bet startē ar vairākām ēkām, vai arī vairākām saules PV sistēmām, vai arī tas var būt kaut kas cits, siltumsūkņi vai vēl citas tehnoloģijas, vai arī tā varbūt nav viena iela, kur jūs plānojat nomainīt apgaismojumu, bet visa pilsēta. Tam jābūt tādam lielākai projektu vai mazāku projektu apkopojumam. Jāmin arī tas, ka tai nav obligāti jābūt vienā aktivitātei, jūs varat paredzēt vairākas aktivitātes vienā šajā te pieteikumā. Šeit piemērs no Polijas, tas mērķis zem emisiju pārvaldības plāns pašvaldībai, un redzat arī pie plānotie ietaupījumi ap 4 gigavatstundām, tāds pietiekoši ambiciozs arī kopējais tas sasniedzamais mērķis. Lietuva tepat Kauņa, ilgspējīga transporta, tāda iniciatīva, tad, kā es teicu, arī tiek sagaidīti projekti, kuri skatās transporta virzienā, kā tur samazināt seg emisijas, jo tas, protams, ir arī viens no lieliem izaicinājumiem. Vēl viens piemērs no Polijas, energoefektivitāte un saules PV uzstādīšana publiskajās ēkās, tādā nelielā pilsētā. Vēl viens piemērs no Polijas, tad siltumsūkņu izmantošana, centralizētā siltumapgādes tīkla izbūve, tad pārēja uz bezemisiju tehnoloģijām, uz ģeotermālo siltumapgādi. Arī interesants tāds projekta pieteikums un arī, manuprāt, tāda laba projekta ideja, ko attīstīt tālāk. Rīga jau kādu laiku atpakaļ arī startēja un tika atbalstīta. Šajā gadījumā tas bija par daudzdzīvokļu ēku renovāciju, un tad tas mērķis bija finanšu atbalsta mehānismu izstrādē ēku atjaunošanai un energoefektivitātes fonda izveide. Tad izveidot energoefektivitātes fondu, kas veicinātu darbu ar iedzīvotājiem, palīdzētu sagatavot arī visu tehnisko dokumentāciju, kas ir nepieciešama, un veicinātu daudzdzīvokļu ēku atjaunošanu. Tukums arī ticis atbalstīts, tad sākotnēji Tukums startēja ar savu ledus halli, jo pie elektroenerģijas un enerģijas cenu milzīgā pieauguma, protams,
Tās izmaksas ir milzīgas. Tas būtībā ir visām ledushallēm, visiem basēniem, kas ir šobrīd pašvaldībās. Skaidrs, ka tās izmaksas tīri no enerģijas patēriņa viedokļa ir milzīgas, un tur ir arī pietiekoši liels energoefektivitātes potenciāls, ko darīt. Bet Tukums sāk. Vienreiz startē, laikam nebija atbalstīts, un pēc tam pārstrādāja šo projektu un startē otrais, un bija atbalstīts, un tad Tukuma gadījumā viņi vēl sapakoja šo projektu nedaudz lielāku, pielika ledushallē vēl klāt citas pašvaldības ēkas, un tādu, uztaisiet to pieteikumu ar lielāku ambīciju, un šis arī projekts ir ticis atbalstīts. Jūrmala arī ir pieteikusies un tikusi atbalstīta, un veids būtībā balstījās uz tiem pasākumiem, kas bija paredzēti ilgspējīgas enerģijas un klimata plānā, skatoties gan uz pašvaldības ēkām, gan uz ielu apgaismojumu. Tad tas mērķis bija ielu apgaismojuma sakārtošana un pašvaldības ēku energoefektivitātes paaugstināšana. Un arī mērķis bija skatīties uz ilgspējīgas enerģijas klimata rīcības plānu un arī salikt vairāk šos te pasākumus, neiet tikai tādā, nestartēt tikai ar vienu iniciatīvu, bet tur bija gan atjaunot energoresursi, gan energoefektivitāte, gan atjaunot energoresursi pašvaldības ēkās. Tāpēc arī tika salikti vairāki pasākumi, pie kuriem strādāt. Un tad balstoties uz enerģijas un klimata rīcības plānu, un arī ir atbalstīti, un arī šāda ideja ir atbalstīta. Īsumā vienkārši pārējot pāri tiem piemēriem, es domāju, ka apmēram ir skaidrs, kādā virzienā skatīties, un varbūt, kam jāpievērš uzmanība. Tā, es nezinu, ja ir kādi varbūt jautājumi vai komentāri, tad varam vēl atbildēt uz jautājumiem. Mums bija iesūtīts viens jautājums. Vai pašvaldības ēkas energoefektivitātes uzlabošanai, siltināšanai ir iespēja sagatavot šajā uzsaukumā nepieciešamu dokumentāciju, būvprojekts un energosertifikāts? Tātad atbildīja noteikti jā. Šī uzsaukuma ietvaros šo te grantu jūs varat izmantot būvprojekta energosertifikāta sagatavošanai. Varbūt vēl ir kādi jautājumi? Nav? Tā izskatās laikam, ka nav. Tā ir laikam ienācis, ja? Jā. Ja pašvaldības ēkai kādās stāviem tiek veikta arī saimnieciskā darbība vai dokumentācija izsvēršanā, ēkai būtu atbalstāma pašvaldības ēkai kādā noslēgtī. Jā, jebkurā gadījumā tā būtu atbalstāma, jo būtībā šis te grants atļauj veikt, jeb izstrādāt, jo tā granta būtība ir tāda, ka jūs sagatavojat nepieciešamo dokumentāciju, lai tālāk virzītos tālāk ar kādu no iniciatīvām, ja, piemēram, un tās iniciatīvas, kā es rādīju, varbūt ļoti dažādākās, gan varbūt publisko ēku sektorā, kas ir pašvaldības ēkas, gan arī privātā sektorā, vai tas ir daudzdzīvokļu ēkas, vai tas ir privāti mājas, vai tas ir sadarbība ar uzņēmējiem un tā tālāk. Līdz ar to, jā.
Jūs arī varat pacelt rociņu un ieslēgt audio mikrofonu. Tā, liekas, ka tiek rakstīts jautājums. Labi, pagaidīsim vēl. Vai grants attiecās arī uz konservācijas projekta izstrādi? Jautājums, kas tiek saprasts ar to konservācijas projektu? Ja tiek domāts, ka tas ir kaut kāda restaurācija vai kas? Un tā izskatās. Ja tiek domāts, ka tā ir tāda atjaunošana, restaurācija bez energoefektivitātes komponentes. Atjaunošana. Tā, vai grāmatā atceras konservēt projektu izstrādi un neatliekumu darbu veikšanu, kas saistīta ar energoefektivitāti. Ja tie pasākumi saistīti ar ēkas energoefektivitātei skaitā, tad jā, ja tas ir tikai, piemēram, ēka ir nedroša, jā, un tur nav nekāda sakara ar energoefektivitāti, tur, teiksim, ir nedroši balkoni, vai ir kaut kāda pamatu sēšanās, vai tur plaisas sienās, un tur, nezinu, jāveic kaut kādi pasākumi, tad nē, tādi projekti netiks atbalstīti, un tādas iniciatīvas, vai arī tā ir tīra restaurācija, teiksim, jūs tur plānojat kaut kādai kultūra vēsturiskai ēkai atjaunot durvis lai saglabātu tās kultūra vēsturiskās vērtības, tad arī nē. Bet, protams, ja tas ir saistīts ar energoefektivitāti, tur, nezinu, kultūra vēsturiskais piemineklis tiek atjaunots, restaurēt logi, uzlabot logu energoefektivitāti, vai arī ēka kopumā tiek tur atjaunot, siltināt, uzlabot apkuras sistēmu, tad jā. Jo, kā es rādīju, tad ir jāparāda šie iegūmi, kas ir enerģijas patēriņa samazinājums, vai arī atjaunojamo energoresursu izstrādātais enerģijas daudzums, tad tie ir tie galvenie rādītāji un CO2 samazinājums. Tad tas ir tas mērķis. Tā, es domāju laikam, ka pagaidām varbūt to jautājumu vairāk nav. Ja jautājumi radīsies pēc semināra, tad noteikti meklējiet rokā Olgu un mani, vai rakstiet e-pastu, un tad mēs arī varēsim atbildēt. Tagad vēl iedrukļu. Vai webināra ieraksts un prezentācija būs pieejama? Jā, noteikti, un mēs nosūtīsim linku. Tā kā no mūsu puses vēlreiz teiksim, ka lūdzu esiet aktīvi un piedalieties šajā projektā, jo ir lieliska iespēja saņemt finansējumu 60 000 eiro ir liela summa. Ja ir tāda iespēja šo te grantu saņemt, tad kāpēc gan neizmantot tādu izdevību? Tā kā gaidīsim jūsu pieteikumus, un ja būs arī jautājumi, tad sūtiet arī. Paldies jums visiem! Paldies visiem! Jā, uz redzēšanos!